Då ser du ut där det var. Nej, det snackar så. Så man problem står nu. Izrādās. Dabūju? Parādi, parādi skatītājiem. Tagad es piezūmēšu, pagriez vēlreiz. Un tagad pasaka, kas tāds ir. Gelkeč? Gelkeč. Nē, geo, gel, gel, matu gelkeč. Un iefrizēsim frizūru. 25. Bļa, kā es tur tikšu atpakaļ? Pohuļ, ar rokām ieķeries. Uzzīmē tādu lielu, lielu. Tik kaut kāds sūds pilnīgs rakstīts. Kur tie laikam atspūs? Atstāj mājaslapas nosaukumu. Savu telefonu numuru atstāj. Vakar teik, nē, 22. Šodien 25. Jā. 22. teik. Līdīs iekšā.